redzēt vairāk kaut kādu kopīgu sakarību, tad šeit, jā, varbūt mums ir iespēja redzēt ļoti daudzveidīgas animācijas pārstāvjus, atšķirīgas. Lūk, man sauc Ieva Iesvigul, un es mēģināšu šo sarunu tā kā ievirzīt, uzdodot jautājumus vai arī palīdzot jums uzdot jautājumus, atkārtojot uz skaļāk vai kā, jo mums nebūs mikrofons, ko iedot zālē. Nu, tā. Tā kā mikrofons ir klausējis, varbūt sākšu ar sarunu ar jautājumu uzdošanu viņiem. Un es domāju, ka sākumā mēs varētu parunāt par to, kāda šobrīd Latvijas kino, mēs tātad esam kino klubā, un varētu par animāciju, kā jūs šobrīd redzat animācijas vietu latviešu kino? Nu, kaut kāda jau tur vieta ir droši vien, taisim, vai aprakstu. Nebūs tik vienkārši. Man vispār liekas, ka kino pašreiz atrodas ļoti labā. Tā situācijā vispār kino, ja, tas sakarās viņa, kad pēkšņi parāvās vaļā tāds interesants films un daudz galvenais viņus un vispār pats uzstādījums, man liekas, spošs ar to. Un to nevajadzētu atstāt, tā kā saka, pamest, to vajadzētu turpināt un man liekas, ka turpinās arī. Kaut kā kino iegriezās tādā rakursā, ka viņš sāk likties interesants. Latviešu kino sāk likties interesants. Protams, tā komplementārā kritika, kas pašreiz valda, viņa jau toši arī būs ilga. Viņa, protams, autoriem ir ļoti patīkama un laimojoša, bet pēc būtības viņa drusku bremzē to kino attīstību. Protams, lai dabūtu to skatītāju, viņa it kā bija bija drusku jāuzrūvē tas latviešu kino, lai viņš būtu kā tāds spēcīgāks un tā, bet domāju, ka analīze arī sekos, ka arī tāpat kā pašas films attīstās, tā bija kino kritika, spēc varbūt cikāk analizēt darbus un negremdējot un neslavinot, bet vienkārši analizējot. Nu, analīze mums tā kā ir kā pietrūkst. Nu, animācija tajā visā. Un kā lai saka, viņa vakar raidījumā Nacionālajie dārgumi bija runa par animāciju. Tieši arī tādā, varbūt komplementārā tādā rakursā. Nu, gan drīzē tā kā animācija, Latvija būtu tā kā animācijas lielvalsts, nu, tas viss ir stipri pārspīlēt, un arī tas viss ir kā vajadzīgs, tā kā, es uzskatu, ka tas tā kā bonus tā kā uz priekšu, tā kā, lai drošāk būtu noturēties tajā lielajā pasaules vējā, bet ir viena lieta, kas tajā animācijā man mazliet uztrauc, varbūt pat stipri uztrauc. Tas bija Edmunds lietoja tādu salīdzinājumu. Nu, Mukpāles viņam teica, un tā kā tagad ir tāda animācijas piramīda. Un viņš teica, jā, tā piramīda ir, bet viņi it kā apgriezt otrādi. Nu, viņi ir it kā plākam ar to virsotni uz leju. Un viņš, protams, nebija domājis to, ko es nolasīju no šī salīdzinājuma, ka animācija ir lēsana. Viņa ir plaša, interesanta, bet viņa ir lēsana. Viņa nav vertikāls. Un tas ir mīnus, jā, tas noteikti ir mīnus. Tas vispār ir mīnus mākslā, daudzvērtība un neko neatīsi. Ir vajadzīga vertikāla. Un, ja vertikāls nav, tad viņi vienkārši iznīkst. Tā. Varbūt uzreiz bija neliels paturpinājums, un tātad, ko mēs sapratam ar šo vertikālu, un kā pusē tad šobrīd ir šīta bumbiņa? Vai tas nozīmē, ka kritikai ir jāsāk pieprasīt kaut ko vairāk, vai tas nozīmē, ka režisoriem ir jāpieņem, jāiet kaut kāds solis tālākai, vai kur? Nu, kur tad mēs neko? Tas viena no vertikāla, kurā pusē bumbiņa vispār nav.
Bumbiņas nav, un es tā nevarētu teikt, ka kam kādam vajadzētu pieprasīt, bet, ko es saprotu vertikāli, to satursiņā, ka mums ir ļoti tas saturs tāds, nu, šaurs stars tādām, nu, viņš ir tā kā piezinēts, varbūt. Jā, nav, nu, gara spēka nav klāt, jā. Dvēseles varbūt tāds neizcīnāmā pasaule, gan trīs nekur nav, jā, jo pasaule jau nav izcīnāma un nav izcīnāta. Nu, kaut kā tāda, varbūt to varētu sākt par pašapmierinātību. Es nezinu, man grūti, es neesmu, tiešām es nenotākojos ar analīzi, jā. Tas nav mans domāšanas lauks. Vladimir, tad mērķis mums ir tevis. Vai tu ievēro kaut kādas pašapmierinātības pazīstas Latvijas animācijā, vai būs otrādi, kā tu raugies uz Latvijas animācijas ēnu šobrīd un Latvijas animācijas vietu kino kontekstā? Nē, no vietā ir animācija Latvijā, protams. Kā, tā nevar būt, ka viņa nav vieta. Vieta ir. Es varbūt nepiekrītu tam, ka daži cilvēki uzskata, ka mēs esam tāds tā kā lielvals. Nē, mēs lielvals. Diez vai kādu mēs būsim, jo būtības Latvija ir maza valsts. Ja? Tas ir skaidrs. Par piramīdu es arī neko nevaru pateikt, tāpēc, ka es neskatījos radiju. Es viņš par cenšos neskatīties televīzu. Labā palasa prāmēs. Paklausīties mūziku. Piramīda, es domāju, ka vispār asociējas daudziem cilvēkiem kaut kādam finansiālam schēmam. Un tāpat, ka man nepatīk, ka tur kino cilvēki bieži izmanto tādu iedzinu, tā kā, nā, smuka filma, bet kaut kā viņi trūkst pievienot tur nodokli vai pievienot vērtību. Es varu mēs par ko ir runāts. Tā kā mans redzējums, kas vispār ir, teiksim tā, animācijas lauciņš, laukus šeit, Latvijā, tas varbūt salīdzināms ar to, ka izskatās lauks zīmā, kad nekā nav vienkārši balss sienas. Vai nu lauks vasarā, kad ir pilns ar ziediem un visādiem augiem, un viss tik skaists un tik dažāds. Un smaržo arī dažādi. Ir augi ar rūktēm un tādi smaži, ir tādi saldi. Ir, nu, tā kā... Tad kuru gadu laika lauciņš mēs esam? Mēs šobrīd, es nezinu, mēs laikam... Es gribu ticēt, ka mēs esam kaut kur pavasē. Jā. Sniegtums, ka viņš jau ir ārā, jā? Jā, jā. Kaut kas tās... Patīk vairāk. Tā kā, tas ir tīri filozofiski jautājums. Tā kā, ja mēs uzskatām šobrīd, ka mēs esam liela valsts un mūsu laukas filmas ar ziediem, nu, tad laikam drīz jau būs rudens. Ja? Tā kā, jāgatavojas. Ja? Tāpēc es uzskatu, ka mums tomēr šobrīd tā, mēs atrādāmies kā kādu pavasari. Un es, tiešām priecājos, ka mums parādās pēkšņi, parādās pēdējā laikā daudz jaunie režisori. Ja. Un tas priecē, jo nu, tas nozīmē, ka mēs nestāvam uz vietas, kaut kas kustās uz priekšu un kas labi. Es visu vēl piekrītu, ka pavasars ir, var teikt arī, jā. Tad visu vēl priekšā. Jā, atzīstot, ka mēs neesam lielvalsts. Vai ir kāda priekšrocība būt režisoram, animācijas režisoram tieši mazā valstī? Vispār jā, protams, es domāju visiem režisoriem, arī mākslas filmu režisoriem, visiem citiem režisoriem, un jebkuram māksliniekam ir daudz lielākas priekšrocības būt mazā valstī nekā lielā valstī, ir daudz lielākas izredzes, daudz mazāk konkurents. Tā kā ir jā. Arī ir kaut ko par to gribu pateikt par animāciju un būšanu vasvals. Nu, tas films, kā mēs zinām, ir tā ļoti plaša ceļa arī pasaulē. Un
daudzi mēdz teikt, ka, nu, ka tās ir tās ļoti universālas, jo tās runā par lietām, kas ir pilnīgi vienādas gan cilvēkiem Rīgā, gan cilvēkiem Japānā. Un, jā, kā tu domā, kāda loma spēlē tieši tas, ka tu esi no Latvijas? Grūti teikt, es varētu būt visur, jebkur, man liekas. Es saku, ka īpaši neesmu sevi ar Latviju, ne ar Zviedriju, ne ar Indiju. Es vienkārši šeit esmu, es šeit dzīvoju, šeit, nu, tā kā koks, jā. Sākumies ir, nu, tu nevien, vienkārši paņem to koku un kaut kur citu, nu, es esmu kaut kāds ozols, jā. Es nezinu, vai es jūtīšos labi kaut kur Afrikā. Tur laikam baobabam labāk dzīvojas, jā. Nē, vienkārši interesanti ir tas, ka bieži man uzdot jautājumu, tā kā, paklaup, bet tavas filmas nav latviešas, tad nav latviskas filmas tava. Nu, tev nav latviešu skolas. Nu, tu tā kā nevar tā kā saprast, ka tu esi, kad cilvēks skatās manas filmas, jā, viņš tā kā domā, nu, tas nav latviešu filma īstenībā, jā. Man tas neuztrauc īstenībā, godīgi sakot. Jo īstenībā es pat uzskatu, ka skolas Latvijas, animācijas skolas, ka tāda nav. Nu, nav viņas, jā. Kas ir skola? Skola tas ir, piemēram, kaut kur sākās kaut kas no viena, teiksim, Google, jā, viena pasniedzē. Un tas iet caur vairākiem, vairākam pauzēm, vienkārši tu to var izsekot, jā. Kad tā, nu, kad tas saknes viņas tur ir, jā. Es šobrīd skatos uz Latvijas kino, es nevisu, ka tur ir kaut kāda skola, tāpēc, kā es jau teicu sākumu, tas ir pilnīgi dažādas filmas, jā. Un tā kā, tas ir viens. Otrais, ka, nu, joprojām cilvēki diezgan bieži brīnās. Kā? Tu esi no Latvijas, jā, jūs arī tur taisāt filmas animācijas, jā. Nu, kā mēs taču taisām, sāku tur. Mums ir būros, mums ir roda stiebra, mums ir animācijas brigāda. Frāčs, jā, animācijas brigāda bez dīmā, jā. Nu, tā kā, nu, poši, nu, tad, ko, nu. Tā kā, tad, nu, labi, ka vismaz zinām cilvēki, zinām par Latviju, tas ir labi, nu, poši. Es gribēju mazliet precizēt, Ieviņ, tu jautāji, man tu jautāji par mazas valsts priekšrocībām un vai jau ir par Latvijas valsts priekšrocībām. Sadar, tas ir divi dažādi iedzieni, jā, un Latvija tas ir atsevišķi un mazas valsts ir atsevišķi. Iespējams, jā. Jā, tā kā jā. Ir atvainojās par jautājumu. Par jautājumu jautājums varētu būt, ja mēs runātu par Latviju. Bet es pilnīgi piekrītu Padomju vērtējumam, ka tu vari, nu, ir vienkāršāk izskaidrot maz valsts, jā. Bet tālāk, kad ir tev tieši, ka tu esi no Latvijas un ka tev būtu tur obligāti kaut kādā veidā tas jāatēlo, tas nav obligāti kādā skatījumā, jā. Un cilvēki jau nākotnē nedalīsies nācijās tagad, un mūsu ceļš vietas vienotības to, ka būs viena zemes nācija, varbūt nebūs atsevišķas valsts, tas ir vienkārši vajadzīgs vēl evolūcijas procesā. Mums, protams, ir jābūt atsevišķas, kaut kāds atsevišķas daļas jāizkopj, bet jo tālāk cilvēks attīstīsies, jo vairāk viņas atlūtīs. Un tās ir vispār cilvēciskās vērtības, viņas, protams, stāv virs jebkurām nacionālām vērtībām. Un tikai tāpēc, ka tu esi no Latvijas, ka tev vajadzētu ar vārnu kaut kādā veidā tur piesprauzt kaut kādu karociņu vai kādu ausilību, tas būtu diezgan muļķīgi. Man ir prasība kaut ko tādu muļķīgi. Jā, man ļoti patika, ka Vladimir ir izmantotā metafora par koku, kuram ir saknes konkrētā vietā, un kaut kādā veidā mēs vienkārši esam vienā tātad šajā lauciņā ar saknēm, kas kaut kādā veidā saskarās un kaut kā mums arī ir, nezinu, raža vienā tajā pašā kultūra kapitāla vai NKC konkursā. Tad varbūt mans jautājums šobrīd rocē varētu būt par būšanu animācijā, tātad tiešām jau tās gluži pirms sākumiem, ka tā Latvijā sāk eksistēt kā profesionāla
nodarbi ne tikai kaut kas, ko taisa kino amatieri vai kādreiz kāds ir iesācis, bet tātad no sākuma Arnolds Burovs sāka kino studijā taisīt Leida animāciju, būdams jau ļoti labi zināms Leida teatra režisors. Un pēc tam Roza televīzijā nāca klējā šo pilnīgi to laika neprātīgo ideju taisīt aplikācijas filmas, kas vēlāk parozīmētajās filmās. Un tātad visā šajā laikā esot blakus ar cilvēkiem, kas taisa šīs filmas un skatoties, kā mainās, kā nāk jauni cilvēki un tā. Vai tomēr ir sanācis novērot kaut ko līdzīgu vai būt daļai no kaut kā tāda, ko Vladimirs saka, ka nu nav šīs skolas vai skolotāji vai kaut kāda tāda tradīcija, vai nu, respektīvi, vai tu tā kā piekrīti tam, vai tomēr uzskati, ka kaut kāda pārmantojamība latviešu animācijā ir notikusi un kaut kādas ietekmes. Nu jā, ļoti plašs jautājums. Es gan piekrītu, gan arī nepiekrītu. Protams, mums nav precīzi, teiksim, tāda animācijas skola, kā, teiksim, varbūt bija Zagrebas skola, jā, kad taisīja noteikti stilu filmas, jā. Ir dokumentālisku politiskā skola, mums Latvijā tomēr viņi ir. Ieradās vienkārši, un tad tās filmas viss savāc kopā un noliks zem tā, ka tā ir no, Latvijas dokumentālās kinoskola. Nu, zināmā mērā, es domāju, nav tik daudz kā animācijas skola, cik ir kultūras skola varbūt, ja? Jo tomēr, nu, strādājot daudz gadus, tikai, teiksim, kā divas filmiņas gadā mēs uzņēmām un tikai vienu un tie paši autori, izmot režisori pie viena un tie paši, vai mēs, vai Ānis Sverziņš, bet mēs sēdāmies tur visu daudz veidot, vienmēr pieaicinot citus māksliniekus un citus komponistus, un tādā veidā iepļaujot to kultūras tādā kontekstā kopā, un tur noteikti ir savu skolu un savas tradīcijas un savu mentalitātu, un kā krāsa ar krāsu tiek salikt kopā, kādā ritmā tas tiek attēlots, kas viņš balstās šeit, šajā vietā, jā, to var saukt par latviešu skolu. Arī tā varētu saukt, jā, ar visām tām tradīcijām, kas bija. Un tad mūsu tā pozīcija bija tāda, ka nu, ņemt pašu labāko, kas ir gan literāro materiālu pašu labāko, gan no māksniekiem labāko, ko mēs varējām dabūt arī no komponistiem, no muziķiem visiem. Un tādā veidā noturēties kaut kādā veidā līmenī, tajā kultūras līmenī noturēties, jā, jo pretējā gadījumā mēs varējām arī, protams, apmierināties ar daudz samāku to kvalitātu un izvēlu un, teiksim, paši zīmēt un nu, piezemēt to visu, bet nu, mūsu uzdevums bija tomēr to animāciju noturēt arī vispārējā latviešu kultūras līmenī. Tā kā te gan ir tā skola, gan nav. Jā, nu, man liekas, ka šis ir ļoti interesants brīdis, lai mēs varētu paskatīties uz pilnīgi dažādām šīm pieejām režijā, kas ir viena šeit ņemšana, labākā, kas ir likšana kopā, kārtošana, veidošana jaunu stāstu. Un tad, Vladimir, tavs stāsts, kas tomēr izaug no tādas paša idejām, tu pats arī taisi scenāriju un arī ļaujies, nu, respektīvi, varbūt tu vari pastāstīt par savu darba procesu no brīža, kad tev parādās ideja par filmu. Idejas pamata un nav nekas kopīgs, piemēram, ražotnī, ja? Tas nav tā kā, nu, labi, tagad es domāšu par ideju jaunai filmai, ja? Tas tā kā tā nenotiek. Tas ir kompleksa jautājums, jo īstenībā es nezinu kā citiem, domāju, ka dažiem, nu, katram režisoram savu pieredzi. Manas idejas atnāk ne no kurienes. Viņas visur apkārt manis vienkārši esmu labs laikam vērotājs. Es, man patīk, teiksim, braukt tramvajā un klausīties, ko cilvēki runā, vai ko viņi dara, vai, teiksim, tur ienāc kaut kāds bumzis apsēžās, un tad izveidojas dialogs starp vienu no pasažiem un to bumzi, kurš ir sākaist vīstīnu piemēru kaut kādu, kur viņš atrada savu, nu, tur kaut kur mīsena kaut kāda, ja? Un tad tas pasažieris
pienāk klāt, es paklāvu, nu, bet tur vēl ir cilvēki, ir apkārt tev sēž, un tur, nu, tā, davai tinies ārā, ja, nu, kaut kā tā. Es nemēģinu tā kā aizstāvēt to bonzi, ja, jo man, nu, šeit man interesanti, vienkārši, jo šeit notiek kino, ja, tā. Man vienkārši interesanti, ko tad beigsies. Es, protams, ka gatavs gadījumā, ja tur būs vardarbība, ja, nu, tad es, protams, metīšos un, piedalīšos tā visu, tā kā, nu, bet es to nezinu, ja? Tas laikam tā kā, nu, tā kā labā kino, kā tev, nu, pauze, ja, tas Stanislavskis, ja, tā kā, nu, nevieru, vieru, nevieru, ja, tā ticu, neticu, un vai ir pauzes, ja, tas, un es vienkārši gaidu un skatos, kad būs tālāk, un tad es skatos, ka šajā dialogu piezais esmu trešais cilvēks. Un viņš tā kā uzgrūk tagad tam, kurš uzgrūk, nu, bomzu, ja, izveidojas trīs stūlis. Vēl interesantāk. Jo šitais paklāv, nu, viņš taču sēž, viņš tam netraucē, nu, viņš taču ēd, nu, noēd, nu, vai cilvēks paēd, nu, viņš paēd, viņš un ieskrauc ārā. Nu. Jā, bet viņš smird, viņš te, kā, un es skatos to bomzu, kā, ko viņš atbildēs, jā, viņš paņem savas mantiņas un pārēd uz citu to tukšo vietiņu, un apsežās un turpienā, es un skatās pa loziņu. Šitās visas situācijas. Nu, tas ir jau gatava filma, ja, īstam, tu var vienkārši paņemt un izveidot stāstu, ja. Nu, kā, piemēram, Čārlis Čaplins teica, ja, kad viņam pajautāja, nu, kā, nu, kur ir tas noslēpums, kā uztaisīt foršu komēdiju. Viņš atbildēja vienkārši, dodiet man parku policistu, un smuku sievieti, un es uztaisīšu komēdiju. Viss, tā kā daudz nekas nav vajadzīgs, viss vienkārši vajadzīgi kaut kāds sākums situācija, un pēc tam viņu var vienkārši attīstīt. Tā es arī strādāju, es vienkārši kolekcionēju dažādas situācijas, pievienoju nedaudz kaut ko no savas pieredzes, no tā, ko es kaut kur izlasīju kaut kādā grāmatā, kaut kur es dzirdēju, varbūt, redzēju, nu, vai dzirdēju citiem, kaut kā tur, un tas skrājās uz plauktiņu, tā kā bibliotēkam, pēc tam tur vienkārši paņem to grāmatu, un, nu, sāk kaut kā to veidot to bildīti no tiem puzlēm, ja, un no tiem gabaliņiem. Tā kā tāds ir mans process. Un es īstiem neuztrausos par to, ka varbūt tas nebūs tik skaidri, ja, tas nebūs varbūt tik narratīvi. Jo, īstenībā, sākumā, godīgi, es teikšu tā godīgi, man sākumā visas tas sižets ir ļoti skaidrs, ir punkts A un punkts B. Un tā kā viss klasiski notiek, jā, narratīvs tā, man tas nepatīk, man patīk paņemt gabalu no beigām ielikt sākumā un mēģināt atrast kaut kādu korespondenci ar tā gabalu tur. Un es vienkārši spēlēju, kā mās puika, jā, ar kādu mašinītiem, jā. Un kad es saprotu, ka es jau pats neko nesaprotu. Tad filma ir gatava. Tad filma ir gatava. Un kas ir interesants, neviens nevar teikt, ka tur misene, jā, kaut kāda, ka tur vienkārši nevar. Tāpēc, ka nevis ir, kas sakārījums, vienkārši vajag sekot, nu, atkal. Tā kā kaut kāda, nezinu, tā kā bērni spēlēs, tā kā datora spēlēs, un tur kaut visādi tur mind-mappingi, visādi kaut kā tur. Vai vienkārši sekot līdzi visiem tiem puzlim, un tā tev visu atklāsīt. Ja tu neuzmanīgs esi, nu, tas ir jau, ot, ja tu neesi uzmanīgs, vai kaut kādā veidā es uztaisīju tā, ka tev tā uzmanība pazūd, ot, tas ir slikti. Bet, ja tev paliek sajūta, es kaut ko varbūt, palaid garam, lai vajag paskatīt. Tas ir ok. Tas ir labi. Tas ir labi. Ja ne, jā, tas ir interesanti. Jo es netaisu mūtens. Jā. Pēc definīcijas es netaisu mūtens. Man vienkārši nepatīk vārds mūtens. Ā, tu esi mūtenis. Ā, tu esi animators. Ka man kāds teica tev, kas tu esi? Nu, es esmu animators. Tu ko esi? Tas hamburgers uz ielas? Nu jā, nu kā man šitie animatori, kas taidā, ka dzīvot bērni ar to visādās, ka pasaulē, nē, es neesmu tā. Jā, tas
Es pat nezinu, vai es taisu kino, vai es taisu mākslu, vai es vizuālo stāstu. Es kaut kā nemēģinu to definēt. Es vienkārši jūt, tā es strādāju, un kas no tā sanāk, tas sanāk. Man vienkārši tas pašam patīk. Un man patīk pēc tam klausīties, ko citi, tieksim, jā, skatītāji runā. Pēc tam atkal tas ir ļoti interesanti, ka tu izrāji no kinozāles. Francija, Anglija, nezinu, ka kur vēl. Un tu klausies, ka cilvēki runā par tavu filmu. Tu, wow, es pat nedomāju, tu nemaz par to. Tas kaut kāds cits pavisam stāsts. Bet var kaut konkrēt atcerēties, ko kāds ir saskatījis tavā filmā, ko tu pats tur neiedomātos ierādus? Oi, tik daudz epizodes, tik daudz visādas stāsts. Nu, piemēram, nu, tas, kas man iesaļas, ļoti tā, nu, stipri mana galva, es atceros, ka bija par zudušu sniega uzskats, ka pahalo, cik precīza filma, kur atspoguļo, ka sabruka padomju savienību. What the hell? Es vienkārši saku, nē, tu par manu filmu runā. Un viņi tur saka, tiešām visa padomju savienība, tas mazas valsts, viņi Ukraiņi tur, šitie pribalti tur, visi tur. Kur, man tur neviena vieta nebija par to nekas, bet nu, viņi tur kā uzskata savā. Ja? Tā kā, nu, interesanti, bet interesanti, ka viņi tā kā aizraujuši tā, nu, diskutē, viņi tā kā atstāja katru savu to viedokli, ja viņš katrs no viņiem pārliecinās, ka viņiem ir taisnība, ja, un nevienam no viņiem nav taisnība, ja, bet, nu, Man, jā, runājot par tiem kolekcijas elementiem, kas parādās, kas filmās ir un nav, tad es zinu, ka Rostam arī ir filmās taču motīvi, taču tēmas, kas ir atkal un atkal atgriežās, un nesen mēs runājām, vai varbūt es lasu intervijuši, par kādīgs, ka tuši neatrast, bet par to, ka Saulbrauks debesīs bija iecerēts izvērīties no saulēkta. Nu, visur jau viņš parādās tas saulēkts, un tomēr tas atkal tā kā tajā filmā parādījās un ienāca, un bez tā nevarēja iztikt, ka ir kaut kādi tie elementi, kas meklē to savu vietu un atrodu. Vai tā ir? Nu, jā. Es klausījos interesanto Vladimira stāstu par to, kā viņš uzņem filmus, un domāju, tad man ir viena vārda patiesības. Labi izklausās, bet tas darbs jau ir daudz sarežģītāks, vai ne? Nu tā, bet mēs ar te visu to nevaram atklāt. Tā kā, zinām, man mērā neticiet, ka viņš tur tā paskatījās drusku, un tā es kā uzzīmēju, un tad filmī bija gatava, un tad viss mieglīgi, un tā tik vienkārši tas nenotiek. Nu jā, un redziet, no, tā kā mēs tikai iesākām, nu, mēs sākām animāciju Latvijā, līdz mums nebija. Un tajā telefilmā arī, kur mēs strādājām un uzņēmām tur līdz 87. Gadam mēs strādājām un diezgan daudz filmus uzņēmām un tā mēs nevarējām atļauties tādu lielu brīvību, kā Vladimirs varēja uzņēmt. Mums bija jānostiprina tas mākslas žanrs, nu, kas ir vispār animācija, kā ir multenis, sākot, mēs taisījām, jā, viņas arī neizskatījās pēc multenēm, tā kā daudz gribēja, lai mēs taisām multfilmus, un bērni pat prasīja, vai mēs nevaram uzņemt nopagad dzīvi vai kaut ko tam līdzīgi, labāk, bet mēs kaut kā noturējāmies pie tā sala stila, kā bijām izvēlējušies. Bet mums bija arī tāds nu, misijas uzdevums noteikti. Un tāpēc es priecājos, ka tagad tā misijas uzdevums ir tā kā it kā izpildīts, un viņš ir aizgājis izpildus, un tagad tas žāvus tiešām nu, izpušās, un tas, kad rodas daudz jaunu cilvēku, kas uzņem multfilmus, un man pat žāvi tie, kas uzņem pieši vienu, divas filmiņas, un tad pazūd kaut kur, jo sāri jau saprotams, jo tas ir ļoti sarežģīts darbs, un veltīt dzīvu animācijai nav tas pats skaistākais, ko var darīt. Bet nu tā,
tā kā tu, tas uz to jautājumu, ka tu jautāji, vai kā viņš izpašās uz valsts. Man liekas, ka tagad ir, nu, pirmkārt, arī informācija pieeja daudz filmu. Tu vari redzēt visā, kad mēs sākām, tad mēs faktiski gandrīz nevarējām redzēt neko. Kaut kādas vecas trofeja filmas, Disney filmas, mēs pētījām uz montāžu galdu kaut ko no televīzijas, kaut ko, kur kā. Nu, un tad vienīgais tagad Krieva filmas mums bija pieejams tikai. Tā, par tiem motīviem, jā, protams, cilvēks no sevis neko tālu nevar aiziet. Faktiski viņš vispār nekur nevar aiziet no sevis. Un, jā, man atziņa ir tā, ja mēs gribam veidot labākas filmas, nu katrs teiksim komandas arī gribētu, vai labāku filmu uztaisīt, vai vispār labu filmu gribētu uztaisīt, tad mums jāsāk pašiem ar sevi, jo mēs varam uzņemt filmu tikai tādu, kādu mēs paši esam, nekādu savādāku, nē. Un tā kā, jā, tad mums viss tās paši īpašības, kādas mēs gribam ielikt filmā, ir arī sevi jāattīst, jāatklāj, jāredz, kāds jums ir, jo tikai to, kas tevi pašā ir, tu vari atspoguļot savus darbos. Tā kā tas pat ir svarīgāk nekā mācīties labās skolās pie labiem skolotājiem, labiem pasniedzējiem. Viņi iemāca, jā, to tehnoloģiju, viņi iemāca amatu, bet filmu jau jāuzņem ar pašam ar sevi, teiksim tā. Tā kā tā ir tās detaļas, kuras tu pamāji, kas pārējiet no vienas filmas uz otru, tās ir, tā ir mans redzējums, mans sajūtas, un es varu slēpties, kā es gribu vienalga, viņas tur kaut kur parādīsies. Tad, nu, ja mēs ieminājāmies reiz par savu prāles debesīs, gribētu arī pajautāt, kā bija strādāt ar tautas dziesmām kā pamatu, kā bija tās likt kopā, atlasīt, izvēlēties, un ko tas varbūt deva? Jauno šajā filmu veidošanas pieredzē? Nu, man jau viena filma ir pagātnē. Man vienā maziņā, jā. Tad bija jau tāds iesmas, kas bija sažģītāks laiks. Un sažģītāk varbūt arī bija vairāk jāslēpjās. Un tad šīm gadījumā nu, tāds iesmas, jā. Bet tāds iesmā varētu daudz runāt. Pirmkārt, es viņas diezgan labi pārsinu arī uz to žanru, teiksim, par to savu, nu to tās dziesmiņas, kas ir atlasītas. Šai filmā es esmu diezgan pamatīgi izpētījusi, un man liekas, ka nav palikusi gan arī viena, ko es nebūtu izlasījusi. Un centos izvēlēties tās, kas nav zināmas, lai viņas nebūtu neatkārtotas, lai visu būtu pa jaunā. Bet sarežģītākais, teiksim, tā no resursu viedokļa man nekas. Priekš manis bija pats sarežģītākais tieši šīs filmas uzbūt, ko es beigu, ka, teiksim, pirmkārt tā bija stundu garu filmu, ja būtu pusstundu, ja būtu tikai muzikāli, beigojas kā muzikāla animācijas filmu, bet stundu garu filmu es sapratu, ka tas nestrādās, tas būs stundu nevarēs izturēt neviens to muziku tikai. Jā, un tad es domāju, vai kaut kā atšķaidīt, un tad es viņu atšķaidīju ar dialogiem. Un man vispār šeit bija tas interesanti, un tas bija pats arī sažģītākais, vai šī kompozīcija, teiksim, tā kā es viņu esmu salikusi, vai viņu strādās un nestrādās, jā, vai sižetiņš nolasīsies vai nemanasīs. To es nezināju līdz pēdējiem brīdiem, kad filmu mēs skatījāmies kopā. Jo līdz tam tas visu laiku bija uz jautājumu. Bet tieši tāpēc, ka tu nezināji, kā tas būs, un tu nebija redzējis nekad nekādu citus paraugs tādā veidā izveidotus. Un tā, priekš mans tas bija interesants uzdevums, vienkārši profesionāls uzdevums, ko es pats uzstādīju, un pat centos viņu arī izmanto. Tas man bija patīkami. Tā. Protams, man bija liels pārsteigums. Protams, es cerēju, ka viņš nostrādās. Un tad pirmo reizi skatījos tu filmu, jā, un ka es redzēju, ka cilvēks sako līdzi grupu, jā, teiksim, ka daudz nemaz negribēju zināt, par ko filmu ir.
Un es pat piedāvāju izlasīt scenāriju visu, un viens otrs mākslinieks teica, ā, tas nebūs interesanti. Nu, kad būs gatavi, tad es apskatīšos. Un viņš skatījās tikai to savu mazo laukumu, cik viņam tur priekšā bija. Un tā, un tad, kad es redzēju, ka tas strādā, un tad es, jā, tad man likās, ka es ar savu uzdevumu esmu izpildījusi. Tā tiešām spēja vadīt šo ārkārtīgu lielo komandu un atrast katram piemērotāko uzdevumu. Tas bija ļoti interesanti būt klāt un ieraudzīt darba procesā, kā tu izvēlies animatoru, tu izvēlies katram dot kādu tēlu vai dot kādu ainu tieši pēc kaut kādas sadarības, kas ir starp šo cilvēku un to, kas viņam ir jāanimē. Nu, kaut kā mums tā filma jāuzstājas. Tagad es esmu ļoti ilgu laiku jau šajā mākslas veidā, tad es varu atļauties vienu otru lietu, ko nevar atļauties nu, mākslinieka tikko iesāk. Un lai man pašai būtu interesanti, un arī cilvēkiem, kas ar man kopā strādā, būtu interesanti, tad mums tieši vajadzēja visu laiku paturēt atvērtu to. Tā lauka atvērta, ja nekas nebija noslēgts, nekas īsti nebija zināms, kurš zīmēs, kā zīmēs, kas tur īsti notiks. Bija tikai ka lielās labvīnijas zināms, jo man filmai nav arī kadrējuma. Ja. Pilnfrāšu filmu uzņem bez kadrējuma, to tikai man pieredze varēja atļaut to izdarīt. Jo man tas kadrējums praktiski bija galvā. Un tādā veidā es izklēdējos, teiksim, saglabājot spontanitāti animācijā, kur nekas tāds praktiski, nemaz teorētiski pat nav pieļaujams. Bet tas ir interesanti. Daudz negaidītas situācijas var rasties, un filma var kļūt arvien dzīvāk un pilnāk, un visiem ir interesanti. Pajautāsim kaut ko Vladimiram. Tā kā pēdējā filma ir šobrīd elektriķa diena, vai ir jāpanta? Tad elektriķa diena, un tās darbība notiek psihiatriskajā klinikā. Pastāst mums par to, kā tu nonāc pie šī impulsa. Kaut ko līdzīgu man pajautā festivāla Otavā pagājušajā gadā. Tieši. Man vienkārši, teiksim tā uzreiz, es nestāstīšu, par ko tā filma ir. Nu, man vienkārši tie jautājumi nepatīk. Bieži vien pastāsti par ko tālu filmu, aiziet paskatīties. Vai, piemēram, mūziķiem, par ko tālu mūzika ir? Nu, kā viņš var atbildēt? Ja? Vai, nezinu, tur restorānu atnesa tur kaut kādu redienu? Garšīgi, a par ko tad sediens ir? Nu, par ko tā klezinā ir? Nu, stūbi jautājumi, jā. Par elektriķa dienu, labi, es vienkārši mēģināšu kaut kādu tādu no savas pieredzes. Nu, tā kā roza man uzreiz tā kā maiem tā liedi, jā. Nu, bija tie smagie laiki. Nu, nebija tik smagi jau, jā. Nu, 80. Gadu beigas jau. Pirmās tas brīvības gaisa ienāca, tā kā, nu, ot tu it kaut kas notiks, pārmaiņas liels. Bet joprojām bija Padomju Savienība, un daudziem džekiem nācās vienkārši iet dienēt Padomju armiju. Toreiz jau bija tāda sistēma, kad pabeidza vidusskolu, ja neiestājies apskola, nu, tad zabaki, un kaut kur tur ziemeļiem, vai, nu, tur atkarīgs bija, jā. Labi mācējies, tad uz ziemeļiem, ja slikti mācējies, tad kaut kur uz Afganistānu, jā, kaut kā tā. Un bija tāda medicīniska komisija, man tā bija augšļā. Un tur bija galvenais arī bija psihiatrs. Varbūt jūs, nu, te pārsvaru laikam jaunie cilvēki sēž, viņi varbūt nezinu vispār, kas tas ir psihiatrs. Nu, es pateikšu, psihiatrs tas ir smaidīga sieviete, pārsvaru viņa visu laiku smaida.
skatīs tevās un uzdot jautājumus. Un pirmais jautājums parasti tam, ka daudz cilvēku atnes, nav īpaši tur baigi jādiskutēt. Nu, vienkārši pirmais jautājums smaidiņš, skatās tās. Un, nu, pastāsti, kādas tev problēmas ir. Normāli, loģiski, cilvēks atgad, tīsnīgi man nekādas problēmas nav. O, cilvēks bez problēmu. Pierast. Nu, aptuveni šitāda garā notiek arī cits, nu, tie pārējie jautājumi, piemēram, tur. Kā tu guļi pat nākti labi? Nu, vispār jā. Ļoti labi guļi. Tā ir divai visi cilvēki, tur mēs negulēt pārnākti šitais guļi visu laiku. Nu, divai man pirkst. Īstenībā no vesela cilvēka, galvu galvu veidojas slīves cilvēks, jā. Nu, kaut kas tur, nu, nevar būt, ka cilvēka nav problēma, ka viņš guļ labi, ka viņš tur tā, nu, tas ir aizdomīgi, jā. Un, ja tu pateiksi, piemēram, jā, man ir problēmas, jā, es neguļu pa nakti, tas ir atkal cits, atkal pirkst, jā. Tā kā sanāk, nu, tā kā nav īstenībā ideāls vesela cilvēka, jā. Labi, bet atpakaļ pie filmas, nu, es visiem klauni domāju tā, ka, nu, nevar būt labs uzlikt, jā. Nu, mēs dalām to pasauli, visu laiku cilvēki dalā pasauli, jā. Nu, tā kā, mēs, viņi, veseli cilvēki, nu, metāli nav veseli cilvēki, jā. Tur baltie cilvēki. Mēlnie cilvēki. Nu, visu laiku tikai dalas komunisti, kapitalisti un tā tālāk. Tiesim, tā nav. Un katrs no, nu, ja teiksim, mēs arī pieņemsim, ka ir pasaules sadalīta to, nu, sievē, jā? Nu, pieņemsim, Berlīnas sievē. Nu, kas notiek, ja cilvēks no turienes tiks uz tūkus, jā? Nu, vienkārši īstenībā viņš, tad, viņš būs tas pats slims cilvēks psihiatriskās slimnīcā, viņš tur tiks. Viņš var tik kliekt un teikt, nē, es esmu vesels, viņš tikai pasatinā savu situāciju, bet viņš kliec, viņš mēģina kaut ko pierādīt, bet tas ir tā kā nav pieņemams šeit, jā, šeit, tā kā, nu, to visu tā kā izlēma ārsts, jā, nu, tā kā, nu, nevar vienkāršot. Jābūt visu laiku gatavam, ka tu kādreiz var tikt, nu, citā cilvēka situācija pusē, jā, un tā kā, tā ir vienkārši, nu, kā tu pats jūties, jā, ja tu jūties vesels, labs, nu, izskatu, tad tev nekas netraucēs, tu nekas tev neizmainīs, tu vienkārši paliksi, kāds tu esi, jā. Tas ir garīgi, nu, vienkārši, nu, ļoti grūti tur kaut ko mainīt, jā, tā kā, tas ir ļoti sarežģīta tēma, jā, atkal mēs tagad salicim tos puzlus, jā, un pusi no tiem cilvēkiem aizies prom, mēs turpināsim šeit jau savu sāku diskutēt s rītami, jā, tā kā. Nu, labi, tad, jā, varbūt, kāds no zāles vēl sadot jautājumu? Mums diezgan grūti ir runāt, vismaz man, jo es jūs neredzu jūs sejas, jūs sečiet tumsā, un manā dažu jau tā kā jūs redzumā. Man ir jautājums vairāk par, nu, tā kā globāli, ne tieši par animācijas filmām, bet globāli par kino, latviešu kino, jūs tā kā daudz runāt latviešu kino jūtiet. Kā jums liekas, kāpēc ir Latvijas kino tik milzīga tendēce, ka mūsu kino filmas ir nenormāli lēnas, nu tas sižets vēl kā, nu es nesaku visas, bet nu tas tā tendēce, ko es, cik es Latvijas kino esmu redzējis, tad
viens sižets, ko principā 10 minūtēs varētu atrisināt, viņš tiek risināts visu filmas garumā. Vai tā ir tā kā tāda problēma latviešu mentalitāte, ka mēs esam lēni, jo esmu saskāries ar ārzemju cilvēkiem, kas saka, Janis, you're slow. Un es saku, what, man liekas, esam diezgan ātrs, un tad es saprotu, laikam mēs latvieši esam lēni izrādās, un varbūt tas tāpēc mūsu kino un visa māksla, viņa tāda lēna un pārdoma pilna. Nu, kā tāds, tāds? Es domāju, profesionāli tāds trūkums tikai. Tikai un vienīgi, jā. Vienkārši nav pieredzes, vienkārši nav, nu, nezinu, savu amatu pietiekam, jā. Lai uztaisītu ātru filmu, jā, lai viņi būtu pie viena arī saprotami, un lai viņi būtu arī interesanti, jā. Ziniet, tur ir vajadzīgs, nu, tāds spēcīgs zināšanas tajā, spēcīga pieredze. Jo lēni uztaisīt nav jau mākslu, jā, to mēs katrs varam lēni uztaisīt, jā, bet uztaisīt spriegumu pie tam no dramaturģiju, lai būtu, jā, vienkārši nav zināt, nav pieredzes, nav praks, nav prosentāts, jā, bet viņi nevar rasties, ja mēs filmus neuzņemam, jā, cilvēkam ir jāmāk uztaisīt, viņš atpēc uztais lēnas, tad viņš taisa ātrāks un vēl ātrāks, jā, tad dažādi, jā. Es domāju, ka, zināmā mērā, cilvēki, kas strādā reklāmā, ja viņi ķers klāt pie īstās filmas, ka viņiem varētu izdoties labāk, jo reklāma trenē, nu, to koncentrāciju, jā, koncentrēt, izteikt savu domu, jā. Tā kā tur ar mentalitāti tā kā nevajadzētu līdz, mēs esam diezgan, diezgan liela avantūrista arī dzīvē visu citu aiziet uz ballītēm, tur nekāds lērnums nebūs. Super. Es daļai piekrītu tam, ko teica Roze. Gribēju tikai pievienu savu komentāru, ka, nu, ar mentalitāti tas nav saistīts točni, tāpēc, ka, ja mēs paskatīsimies filmas, nu, es viņu paņemsim to pašu Aki Kauris un Aki diezgan slow movies, nu, viss tās lēni tur attīstās. Bet viņi tur uzmanīgi, ja tāpēc, ka viņš ir labs režisors un viņš ļoti labi visu to kā, nu, sakārtoja, ja tur tas lineārs stāsts nav tas lineārs, kā, nu, kā to pieņems uzskatīt, ja ka filmai jābūt visu laiku, nu, jātur uzmanību, ja tur jābūt, nu, tā kā kalna lējies, vai, ja mums ir cits pārspēlējs, ka mums bieži vien režisors domā, kā, nu, ot, tieši, ot, es tā iešu to kalna lējā visu laiku, ja un tad sanāk tā, ka viņš nepareizi to izmanto, to valodu, ja un tas sanāk, ka tā kā visu laiku, pēc tam jau vienkārši, nu, tāpēc, ka tu jau zini, tas never ending story. Tā kā visu laiku būs un šitā te. Un beigās arī, un kāpēc, ja? Es domāju, ka tas ir vairāk nevis mentalitātes jautājums, bet jautājums profesionalitātes. Jā, tieši režisors. Režisors nosaka. Jo tādai pašā laikā filmas var būt lēnas, un pirms mēs minējām par to, ka es negribētu visu mūziku līdz filmas garumā. Savējās, ka es desiet to filmatrāšu filmu, pieņemsim, tā pats filma, kur tās kāds no jums redzēs, ka Jāni Kaciņa, kur visi filmi garumās, kam Vilda Glāsa mūzika. Un attiecīgi mūzika kopā ar skaistu kadrējumu, un vairs tam 20 paldīt piekrāntu skatīties. Tas pats arī jāmāk. Es, piemēram, tā kā es no, esmu no animās, es tā kā laukā, jā, teiksim. Piemēram, salīdzināt latviešus ar īgāmi, tāpēc, ka viņi vienkārši ļoti daudz ar viņiem sadarbojas un tiešām man ir ļoti daudz draugu īgāmi, un es vienkārši skatos, kā viņi attīstās, kā mēs attīstāmies. Globāli, es neteikšu konkrēti par animāciju vispār, kāpēc īgāmi ir priekšā, ja? Un kāpēc mēs esam drusku tā kā atpaliekam. Ja? A mēs par viņiem smējāmies, ka viņi lēni īgāmi, ja? Ja? Viņi tad lēni, viņi ilgi doma. Jā, viņi ilgi domā, pilnīgi pareizi. Viņi ilgi domā, bet ātri strādā, pēc tam. Mums ir otrādi. Mēs ātri domājam, un pēc tam ilgi mēģinām pārtaisīt to, ko mēs ātri izdomājam, ja? Un tas sākās jau tur, nu, tur augšā, ja? Es negribu teikt, kur tieši, jo tad atnāks no satversmes, ka tur aizsardzības, tur kaut kā birvai vai knaps vai kaut kas runā, vienkārši un būs kārties, demokrātijas piemērs, jau skatos. Bet tas tā ir, tā notiek. Nu, vienkārši, es strādāju 10 gadus reklāmu. Pirms es to apmetu uz visiem laikiem, un es nekad vairs
un tu esi tikai to, ko es pats gribu. Es ļoti labi zinu, kā tas notiek. Tas notiek aptuveni tā, tu zvana no reklāmas aģentūras, saka, mums vajag uztaisīt klipiņu, tu, piemēram, 30 sekundžu garu, ok, labi, kāda? Nu, īstenībā jau vakar. Īstenībā vajadzēja jau vakar nodot, bet nu, divas nedēļas. Ko? Divas nedēļas? A kuras bija agrāk? Nē, nu, mums bija ļoti sarežģīts process ar klientu, tas aizņēma pusgadu. Pusgadu jūs tur domājat ar klientu, tagad jūs atnācāt pie mēs galvenā persona, es esmu mēs. Ja? Nu, es taču taisīšu tu grudu. Un divas nedēļas. Jā, tas ir kopā ar skaņu. Jā, visu kādu. A pēc tam, pēc divām nedēļām, sākās vēl 2-3 mēneši pārtaisīšanas. Visu laiku pārtaisīšanas, jo klientam kaut kas nepatīk, reklāmas aģentūra kaut ko slikti saprot, kaut ko nepareizi saprot, tad kaut kas tur. Un tad 2-3 mēneši te vienkārši marinēs, mazēs. Ja? Un beigas, protams, sanāk ideāls produkts, skaties reklāmu un vispār domā, kas tas par sūdu. Ja? Nu, ne tikai es, bet arī citi domā. Un es domāju, ka vairāk mums no mums, kas zina, kas notiek mūsu televīzorā, kāpēc es nestāju uz televīzoru, man vienkārši riebies tas reklāmas. Tas ļoti, ļoti astratīgas Latvijas reklāmas. Nu, vienkārši kur humors, nu, stūbā vienkārši nevar būt. Ja? Nu, paši smējās, un lai viņam būtu jautri, jā. Tā kā, jā, es domāju, ka tas ir profesionalitāte, vienkārši, nu, nav jāsteidzās, nav jāsteidzās. Viss kaut ko jādara, nu, kārtīgi jāizdomā, nav jāsteidzās. Un tā viss problēmas sākās, sākumā. Bet tas nenozīmē, ka vienkārši jāmarinē tā kā reklāmas aģentūras gara, jo viņi tur 2-3 mēnešus šņauts kokainu, tur pīpēs zālīti vai kaut ko vēl, tas nu, visi zinām, jā, ka tas notiek. Un pēc tam beigās tur brainstorming pēdējā nakti un davai meklēsim, kurš tur tagad sūdu tā kā, nu, pārtaisīs par koku, jā. Ja? Nu, ap to ir tā. Tā, nu, labi, es tur ļauts aizvēlēt. Publika. Vēl kādu jautājumus? Es gribēju pajautāt par mazliet jūsu darba, kā jūs nācāt pie savas darba metodas, cik es saprotu, tad Vladimir, tu es varētu teikt kā multi mākslinieks, kur uzņēmies visas visus sevi gan režiju līdz producēšanai, un arī pats katru zīmējumu zīmēju. Esi viens šajā visā procesā, un sākumā līdz beigām savu gārtu roze. Jūs ņemat savu tādu pulku ar sirds cilvēkiem, un viņus visus vadot, rodas darbs. Kā jūs katrs esat nonākuši pie šī? Nu, sapriešu, jā, es vēlos strādāt tieši šādā veidā. Tas ir mans veids, kā es vēlos strādāt. Nu, man nebija cits izvērsimas. Jo, teiksim, nu, es neesmu apzinieces, nezīmēju. Es esmu mācījušies režisoru, teiksim, jā, un režisors, Režisors tā ir, nu, tā ir specifiska domāšana. Režisors principā var režisēt ir ko. Ja? Tā, vismaz teorētiski, jā. Ja? Vienkārši varbūt kādu lietiņu padot labāk kādu slitāk. Un mans filmas ir tieši tā veidotas, ka režisors veido filmu, izvēloties, teicin, mākslinieki tā kā it kā ir spēles filmā, tā kā aktieri. Ja jūs izvēlaties aktieši, tad es izvēlos māksliniekus, kas būtu piemēroti tam sižetam. Izvēlos sižetu, veidoju konstrukciju. Nu, kā, cik es saprotu, jā, kā to varētu izdarīt. Un kur var rakt un rakt, un jo precīzāk tā konstrukcija, jo tā filma var nebūt lēna. Un viņa var būt interesantāk, un tur ir bezgalīgas iespējas. Un tas ir viens no svarīgākiem darbiem, jo, lai, jā, arī Latvijas izpildu visas tās profesijas, tad viņš ir, vienu brīdi viņš ir režisors, un viņš konstruē savu filmu, jā. Viņš izveido to modeli, un tad tā to modeli aizpildu, jā. Tad viņš var pats aizpildīt, viņam ir arī palīgi, un,
un tā, jā. Kas ir plus un mīnus, jā. Teiksim, Vladimirs var strādāt vienā stilā, tikai savā stilā var strādāt, jā. Nu, ja tu esi kā režisors, tad ir iespējas, un, teiksim, paņemt citu raksturu mākslinieku un veidot filmu savādāk. Jā, tu jau tā kā no malas, tu esi kā režisors, jā. Es domāju, ka abi veidi var pastāvēt. Animācijā ir tīpaši filmstrāšu filmam, no savādāk nav iespējams. Ir daži traki mākslinieki tiešām, kas ir izveidojuši filmstrāšu filmus, un viņas ir unikālas un ļoti, ļoti labas, bet viņas nevar, nu, teiksim, mazā valstī viņas var pēc tam būt, kad ir jau šāda tipa filmas, jā. Tā kā, principā, tā pirmajā filmā vajadzēja tādām arī būt, ka režisors ir izpildītāji, jā. Un tādā veidā tas žanrs radās un kādu brīdi pastāvēja. Un tad parādījās jau arī mums tie, nu, autofilms, Vladimirs, Sigma Baumann un tad vēl tā kā daudz citu mākslinieku ir. Bet, nu, teiksim, nepastāvēs, mākslas lietas nepastāvēs, ja būs tikai autor kino. Viņam ir vajadzīgs arī šādi tīpa filmas, jā, ka tu esi kā režisors. Un tas arī ir interesanti, tas netiek, ka tas būtu mazāk interesanti. Un arī tikpat grūti, ka ja tu viens pats visu dari, arī tāpat ir. Ir jāmāk pieņemt cita cilvēka redzēju un cita mākslinieka redzēju. Ir jāmāk pieņemt, jāmāk paplašināt savu to redzlokni, lai tu daudz plašāk tev jāskatās uz lietām. Nevis tā tieši tā šādreiz stars. Es daram jau diezgan plašā. Nu jā, tā īstenībā ir, jā. Nu. Es tiešām gribētu strādāt ar vairākiem cilvēkiem, lielāka komanda, un nu, kā tomēr atnāks līdz secinājumu, jā, es aizsu autofilmas, un tas jau, nu, to, tas izsaka viss, jā, tā kā, es esmu autors, un es aizsu kinorežisors, es neuzskatu, ka esmu kinorežisors, es esmu mākslinieks. Kurš vienkārši mākā animēt. Un līdz ar to, nu, tā kā, nu, grūti tā kā, nu, izdalāties kādu mākslinieku, kurš, nu, izdalvēja gleznu, un tagad piesaistu vairākus cilvēkus, lai to gleznu uztaisītu nevis divus gadus, tieksim, laikā, bet, nu, pāris dienas laikā, nu, tā kā vairāki cilvēki vienkārši piedalās, tā, tu gleznu uz šito, tev, tu uz šito, tur, un tā. Kaut kā dīvaini, nu, pilnīgi iespējami, bet, nu, es vienkārši mēģinu paskaidrot, ka manā procesa tas nenotiek, tā, nu, tā kā, nevis tāpēc, ka es neuzticos, bet daļai tāpēc, ka es nevaru atrast cilvēkus, kuri domā līdzīgi kā es, un es esmu režisors, kuru, ja, teiksim, pārtulkot uz mūzikas valodu, tas ir, nu, tas ir dīģents, jā, nu, orķestrs, jā, un ir viens cilvēks, kurš zina, kuram instrumentam kāda veida jāizpild to un to partiju, piemēram, ja? Partitūru vai kas tur. Un ļoti svarīgi atkal, piemēram, ka violnieks zina savu, nu, teiksim, instrumentu, un viņš zina, kā to pareizi rīkoties, un viņš to jūt, un viņš ar to dzīvo, ja? Nu, šeit arī tas, nu, kaut kas līdzīgs, piemēram, ja man vajag tur, nu, tristēlē, piemēram, bungas, ģitāra, vīrole, nu. Un tad es atradu tur cilvēkus, trīs animatorus, un tev jāanimā vīrole, tev bungas, bet tas cilvēks, viņš nejūtas kā bunčinīgs, viņš vienkārši to, viņš domā, jā, es uztaisīšu, bet tu man galvenais maksā, jā, un kaut kā tā līdzīgi. Es zinu, ka tur nekas labs nebūs. Tas pats, kā es, piemēram, man vajag mūziku uzreizīt filmē, ja? Tas arī nav tā kā vienkārši, nu, nav slikts komponijas, tur, piemēram, nezinu, tur, nu, Renepols, nu, jā, vai. Nē, tas atkal individuāli, tad, nu, man, piemēram, bija tā, ka es mūziķi, nu, vienu komponistam Latviju paprasīju,
vai viņš nevar uztaisīt skaņu mani filmā. Viņš teica, jā, labprāt, uztaisīšu visu. Es viņam iedevu to materiālu, gatavu filmu, viņš paskatījies, un es viņam paprasīju, tagad pasaki man godīgi, tu jūti sevi tajā filmā, tu jūti, ka tu vari to vienkārši parādīt kaut ko. Es tev nemācīšu, ko es gribu tur, tu esi mākslinieks savā jomā, ja? Tu vienkārši jūti to, vai tu neiju tur. Viņš teica, godīgi, es varu uztaisīt tev skaņu, būs ok, bet es kaut kā nejūtu šo, nu, es sevi tur nejūtu. Paldies tev. Un tas ir milzīgs tev, paldies, ka tu esi godīgs, ja? Atbildi saņemt, es parādīju citam cilvēkam, kurš teica, man baļi patīk, es vienkārši atlikšu visu tekošu darbu maliņā, es uztaisīšu tev vienu mēnešu laiku, tāpēc, ka es vienkārši es jūtu, ko, es zinu, ko es tur darīšu, klusē. Bet paklāt bez tam, ja? Tagad tu ir tīnies prom, ja? Es tagad sākšu. Bet tu zini, es visu zinu, ej, tur stip, ja? Nu, ja. Beigas viņš man parāda, un tad, nu jā. Ja. Viņš man, komentē, komentē, sekundi, tu vēl nesaprotu, ja? Viņš tur kāds pēcīt, viss paskatīšu, lai viņu pats atzinu. Viņš ir profesionāls, viņš zina, ko viņš dara, un es esmu apēdināls. Nu, ot, kaut kā līdzīgi, ja? Man vienkārši bija pieredze, nebija tiks tik labi pieredze, kad es strādāju komandu un ar cilvēkiem, kuri vienkārši atnāca tur kaut ko taisa, tu viņu mēģini paskaidrot, ko tu gribi panākt, kādu tu viņu parādi, nu, režisors viņš arī aktieris, ja? Tāpēc, ka, nu, tie tēli visi uz papīra, piemēram, viņi visi aktieri, ja? Un tad viņus, tā ir kā viņam parādi, nu, skaties, kā zilonis tā ir, ja? Nu, šitā viņš skatāt, nu, kāds idiots, nu, labi. Taisa, taisa, nu viss kaut ko taisa, bet man tas nav tās. Nu, man nejūt cilvēks vienkārši. Bet, piemēram, atrodot laiku, uzdot jautājumu, nu, piemēram, kā būs alga? Es neesmu producents, bija producenti kāds. Vai kaut kāds tavs līdīgs? Nu, vienkārši, tad es sapratu, ne, es labāk taisu visu pats. Un esmu atbildīgs pats par visu, ko es daru visu. Nu, tā ir brīvība. Manuprāt, nu, priekš mās tas ir brīvo, vienkārši. Esmu baļīgs. Jautājums nozēja, tagad salīdzināt, tie ir tehniski. Šogad, nē, nu, pagājuši, saldās debesīs, tas ir gan drīz, pilnīgi digitāli veidos darbs, ja neskaidu, nu, zīmējums un fons un spicis. Un kā bija taisīt, piemēram, gadīšu dzīvņos un es un esīju un filmas uz jumas, jūs, nu, kā režisors, es nezinu, grūti pateikt. Protams, es teiksim slīdzēt noteikti iespaido lēmumu pieņemšanu un arī visu redzēju. Nu, man bija daudz vieglāk strādāt pie saules, daudz vieglāk. Un, ja būtu iepriekšējie tie apstākļi, tad mēs filmu nebūtu varējuši uzņemt. Nevarētu arī, nevarētu tik īsā laikā to izdarīt un arī kvalitātes iespa. Jo digitālā tajā pasaulē ir visādi tādas iespējas noslēpt to, ko tu nevar izdarīt, jā. Nu tā, tehnika daudz lietas var paslēpt, jā. Nu, visu nevar iztaisīt, es saprotu visu arī kvalitātes un profesionalitāti un visu diezgan režisori un diezgan rūpīgi jācenšās noslēgt to, ko viņš redz, kas nav iznācis, ja? Un ka viņš zina, ka to nevar pārtaisīt, un tad viņa digitālā pasaulē to ir vieglāk izdarīt noteikti un smukāk izskatās. Viss, es domāju, ka digitālai pasaulē ir rana vainas. Domāšana, protams, prasa, jā, vienīgais, kas prasa vēl intensīvāk, jādomā, ir intensīvāk. Intensīvāk un kvalitatīvāk, jo tie tehniskie piedāvājumi ir tā kā spēcīgāk par cilvēku varēšanu. Tur ir problēmas. Mums ir kā, mums domāšana atpaliek. Mūsu redzējums, pasaules redzējums atpaliek, jā, un piedāvājumi ir spēcīgāk. Tur ir tā lieta, laiks,
arī, protams, ir ilgāks laiks, ilgāk var padomāt, pabraukt transportā, paklausīties, ka cilvēki runā ne nekā un vadimistāk, un vēl kaut kur aizbraukt, un tā, un tad atklāti griezties, un tur kaut ko izlabot, un tad tāda iespēja nav. Tā kā tā apmēram. Protams, tas bija skaists, tur viss tā krāsoši, un viss, tas arī bija tik sarežģīti. Ļoti sarežģīti. Man tas domāju, ka šo mēs arī varam sarežģīt noslēgt. Ja kāds vēl pārķirs ir Rozē, Vladimīrs, tad var esmu uzdodzam četrāvācēm jautājumu. Jā, liels paldies Rozē, liels paldies Vladimīram, liels paldies jums, ka bijāt šeit un uzdevāt tiešām ļoti informētus un kurš jautājums. Man žēl, ka mēs tikai no šeienas runājām, ka jūs te runājāt no turienas. Kaut kā es biju sapratusi, ka mums būs dialogs. Mums tik ir dialogs, bet tiešām nekādi jautājums nav. Es vēl iedomājos, ka jūs kādreiz arī redzat sapņus no saviem varoņiem. Vienu sapņus ar kādreiz ir nākuši par animācijas. Jā, diezgan amizanti, visādi, jā, pārtaisīt un tā, jā. Kurš es biežu? Tas ir mums nevar skaidrīt. Nu, es savu zvaļu nesmēju sapņos visu, un tā kā. Kaut ko man neapmeklē. Man ir ne tā kā varoņi, bet tādās pārtaisītās attiecībās tādas situācijas, jā. Ir tāds ainis pilnīgi nosapņojos, kā viņas tur, kā tu tas varētu notikt, un kur viņas raiziet, un kā tā. Jā. Tu viņu kombinējas, nedomājiet, ja viņa tādā tīrā veidā parādās, viņš parādās. Ja cilvēks, teiksim, no fantadroma, tam bija tādi zobīgi, bija tādi ķirsīši, tad noteikti ar pūslim, jā, un tas ir diezgan slāvam cilvēku, viņu bija tādi, ja ķirsīši bija zobi, bija tā, un tad tā visādi, jā, tad tā, ir. Es īstenībā redzu tavas interesantas stāstus un tēlas sapņos, nu tā kā, kuros es gribētu izmantot savu nākamā filmu. Nu, tā kā, nu, svarīgs moments, bet es tiešām bieži vienas nožēloju, ka esmu pārāk lēns. Jo, kad guļu skatos sapņu, tik forša filma iet, nu vienkārši, wow, vai tagad pierakstīt to visu no rīta pa izlasi, nu, izlasīšu, nu, ideāls sižēs, nu, bet, nu, kas tur tālāk būs, kas tur tālāk, un beigās pamodos tā, kas tur bija, neko neatceros, vispār neko, pilnīgi, un es joprojām nevaru iemācīties kaut kā tā pamostas pareizā laika pierakstīt, un pēc tam to pašu, no tās pašas vietas, kuras palīgu skatīties tālāk, kaut kā nesanāk. Kaut kā pilnīgi cits kaut kāds ir, jau cita filma kaut kāda, murgainā kaut kāda tur. Tā kā, ja viņu iespēja, tad labāk rastīt jums. Nezaudēt cerības, trenējies. Nu, jā, 11-12 atnāc pēc darbā un gribas izgulēties. Mazais dēls nedod tev normāli gulēt, tad. Nu, tad jau ķeri jebkuru tur to momentu pagulēt, un domā, jā, es tūlīt pierakstīšu, tūlīt, kas tad, un tad viss. Tad jau viss. Tad jau viss. Paldies jums.